Upe. Upe ir dabiski izveidojusies ūdens straume, kas plūst pašas izveidotā gultnē. Upes atšķiras viena no otras. Dažas upes veido līkumus. Upe sākas kā mazs strautiņš. Upes sākumu sauc par izteku. Upe var ietecēt citā upē, ezerā vai jūrā. Šo vietu sauc par ieteku jeb grīvu. Upē var ieplūst citas mazākas upītes. Tās sauc par pietekām. Upē ir labais un kreisais krasts. Lai noteiktu upes labo un kreiso krastu, jānostājas ar seju upes tecēšanas virzienā. Labā roka norāda upes labo krastu, kreisā roka kreiso krastu. Upes gaita visur nav vienāda. Dažviet upe ir lēna un dziļa, citur strauja un krāčaina. Dziļums upēs arī nav vienāds. Upes dziļākās vietas sauc par dzelmēm. Seklas vietas upē, kur sanesti akmeņi un smiltis, sauc par sēkļiem. Vienām upēm krastos var redzēt krāsainus smilšakmens iežus. Citām upēm krasti ir lēzani, smilšaini, apauguši ar ūdens augiem. Latvija salīdzinājumā ar citām pasaules valstīm nav liela, tomēr mūsu zemē ir ļoti daudz upju. Vairāk nekā 12400 upes un upītes. Lielākā daļa no tām ir īsas. Tikai 17 upes Latvijā ir garākas par 100 kilometriem. Pati garākā upe Latvijā ir Gauja 452 kilometri, Daugava 357 kilometri, Venta 178 kilometri, Lielupe 119 kilometri. Vasaras tveicē nav nekā jaukāka par atpūtu pie ūdeņiem. Var nodarboties ar ūdens sportu, makšķerēšanu, visināties ar ūdens slēpēm, veikbordu un ūdens motocikliem. Mūsdienās upes joprojām daudz viet kalpo kā nozīmīgs ūdensceļš. Šo iespēju bieži izmanto tūristi. Uz Daugavas ir uzbūvētas trīs elektrostacijas, kas ražo elektrību. Upju krastos un upē aug dažādi mitruma mīloši augi – vilkuvālas, niedres, sūrenes, bultenes. Vasarā ūdeņus izdēļo ūdensrožu un lēpju ziedi. Upēs ir daudz zivju – asaris, līdaka, karūsa, sapals, sams un citas zivis. Pie upes un upē sev mājvietu ir atraduši daudzi dzīvnieki – bebri, vēži, ūdri. Upju krastos ligzdo dažādi ūdensputni – upes zīriņš, pīles, gulbji un citi putni. Arī Ainavas upju krastos ir dažādas – meži, pļavas, ganības, tīrumi. Pavasarī ceļoties ūdens līmenim – upe iziet no krastiem, apludinot laukus un pļavas.